Re, viss ēters ir te! Bet nu pie citām dienas aktualitātēm. 22,6 miljonus eiro. Šādu sadārdzinājumu kompensāciju prasa Stradiņu slimnīcas A2 korpusa būvnieki. Draudot, ja skaidrības par papildu naudu tuvākajos mēnešos nebūs, līdz nākamā gada beigām slimnīcas jaunais korpuss netiks pabeigts. Tikmēr slimnīcas vadība vēlas precīzus aprēķinus, lai pa pozīcijām izprastu sadārdzinājumu pamatotību. Turpina Zanda Ozola Balode. Atvesti jauni materiāli un celtnieku rosība Paula Stradiņa Klīniskās universitātes slimnīcas pagalmā liek domāt par aktīvu būvniecību. Slimnīcas valde gan norāda, tā nav. Kopš vasaras pēdējiem mēnešiem būvdarbu temps būtiski krities, mazinājies celtniecībā iesaistīto darbinieku skaits. Būvdarbu temps vairs neatbilst grafikam. Vienošanās, ko mēs noslēdzām augustā, paredzēja to, ka būvdarbi tiek pabeigti nākamā gada aprīļa beigās. Šobrīd iesniegtajā laika grafikā, kas gan ir tikai projekts, mēs no savas puses to vēl neesam apstiprinājuši, paredz to, ka būvdarbi tiek pabeigti nākamā gada rudenī un ēka eksploatācijā tiek nodota nākamā gada beigās. Būvniecības uzņēmuma Velve Mātes kompānija apstiprina, ka būvdarbu apjoms ir būtiski mazinājies, jo būvniecības izmaksas augušas par 25%. Objekta pabeigšanai nepieciešami ir papildu 22,6 miljonu eiro. Līdz šim sadārdzinājumu uzņēmums esot kompensējis no saviem līdzekļiem. Mūsu resursi arī nav bezgalīgs, un mēs darījam visu mūsu iespējas robežas, lai tomēr tempu objektu uzturēt. Bet tagad mēs redzam, ka tas vairs nav iespējams, un tāpēc tieši pēdējos mēnešos tas temps būtiski tā kā nokritis un samazinājums. Sadārdzinām apjoms virs noteiktās līguma cenas, šie ir tie 22,6 eiro, un, protams, tas šobrīd pārsniedz mūsu pieejamā finansējuma iespējas. Pašlaik lielākās domstarpības ir par sadārdzinājumu aprēķinu metodoloģiju, lai izprastu tā pamatotību. Būvnieki norāda, ka tik apjomīgam un sarežģītam objektam nederot ekonomikas ministrijas izstrādātais sadārdzinājumu aprēķina modelis. Par šiem jautājumiem puses diskutēs piektdien. Zanda Ozola Balode, Jūlija Bite un Artjoms Kočerjans, Latvijas televīzija.